Labdien, dzīvības skatītāji! Raidījuma pirmajā stāstā mēs pavērosim, kā dzīvo un strādā zinātņu doktora implantoloģijā Alēna Butkeviča un ko no tā iegūst citi. Dažkārt mums līdzās dzīvo cilvēki, kurus pazīst pasaulē, bet maz pamana tepat Latvijā, jo viņi paši par to skaļi nerunā. Tā jau 20 gadus savā zobārstniecības praksē kopā ar citiem ārstiem un asistentiem strādā zinātņu doktore zobu implantoloģijā Alēna Butkeviča, pilsētas meitene, kas iepazinusi aktieru dzīvi kopā ar tēvu Paulu Butkeviču. Bet tagad aizrautīga lauku dzīves un dzīvnieku mīļotāja. Zinātniece, kura doktora grādu un zinātnes atziņas pierādījusi Amerikā, vienā no pasaules prestižākajām mācību iestādēm Bostonas Universitātē. Pašlaik viņa izstrādājusi savu metodi paradontozes ārstēšanā, bet pats pamats, kā dzīve veidojas, bija, ir un paliek tepat Latvijā. Es esmu ļoti daudz mācījusies un strādājusi pie tā, lai veiktu to labāko medicīnu. Es pabeidzu medskolu 2 gadi kā zobtehniks, tad Latvijas medicīnas institūta 5 gadi, tas ir 7 gadi kopā un bija ārsts stomatologs. Tad es aizbraucu uz Ameriku tālāk mācīties, pēcapmācība 3 gadi programma Bostonas Universitātē. Es pabeidzu kā specializācijā protezists implantologs un tad vēl 7 gadi es pasniedzu un taisīju zinātni, kas saistīta bija ar implantiem. Un es esmu zinātņu doktors implantoloģijā. Kāpēc Amerikā? Tāpēc, kad es laikam izsmēlu visu Latvijas universitātē, es iegūtu to, ko es varēju iegūt. Tas nebija pietiekoši daudz, lai es varētu darīt to praksē, ko es vēlējos sasniegt. Ko tieši? To kvalitāti, to iespējas, implantus, kaulu audzēšanu. Mums ļoti daudz raudu zobus agrāk. Un līdz ar to pacienti nāca un viņi negribēja platītas vairāk. Pacienti varēja atļauties kaut ko vairāk un viņi negribēja, kad krīt ārā, ka šķauda, ka smaida, kad nav droši. Un es nezināju, kā tad īsti, kas man būtu jādara, lai to sakombinētu tā, ka cilvēks var iet un viņam atkal zobi tā kā no jauna piedzimuši, tā kā 3. reizi viņam būtu zobi izauguši. Un tāda ceļa man aizved uz Ameriku. Intensīva ikdienas mācība, kur kļūdas, mijās ar ļoti skaistiem pabeigtiem darbiem un atkal kļūdas, un tev visu laiku tā ir tāda ikdiena, tur, kur saberžās tādas tautības un tāds, izveidojas tāds liels pods ar cilvēkiem, kas vienkārši kūsā pēc zināšanas, pēc tās enerģijas, kas ir zinātne. Tā ir pilnīgi pretēji, kā dziļā interese, nekā jūs tomēr bērnībā ar tēvu vajadzēja kā par aktrisi tad mācīties. Tur nebija ko mācīties, man kaut kā tas nāca pats pa sevi. Kļūt par aktrisi? Es arī filmējos, bet es redzēju to tēva dzīvi. Man liekas, es pat neatceros. 9 filmās esmu filmējusi. Esmu ar Pāvu un Lietskalniņu uzbērumā, esmu Odesas kinostudijas filmās filmējusies. Bet tas nebija mans. Tas nebija mans. Kāpēc tieši zobārstniecība tomēr? Smaids. Jo principā, lai kā tas būtu, cilvēki grib smaidīt. Man ir māksliniecisks piesitiens, un es gribēju iet uz mākslas skolu, bet tur man atkal likās pa daudz, un tieši man zobārstniecība likās, tas ir tas, kur ir mākslas saistīta ar zinātni. Ja, jo tas ir darbs ar rokām, un tajā pašā laikā tev ļoti daudz kas jāzina, lai tu zinātu, ko tad tu darīsi ar tām rokām. Tā arī zobārstniecība. Mēs strādājam ar mikroskopu, ar milzīgu palielinājumu, ar mikroķirurģiju, kur tev saspringts ir katrs muskulis, mugura, rokas. Ja? Mēs strādājam tā. Ja? Mēs esam visu cauri nospringuši. Ja, jo tu nevari mētāties ar skalpeli pa muti. Ja, jābūt ļoti akurātam tam darbam. Tad aizejot uz laukiem, tas zirgs uz mani skatās un saka, kas atkal tev notika? Ja, to visu atdod. To atdod zemē, tas viss aiziet, tā enerģija, viss, kas ir sakrājies, tas saspringums, tas iekšējais stress.
Jā, tas ir tas, kas man bija vajadzīgs laukos. Mēs visu kaut ko mēģinām darīt ar zirgiem. Arī vadītāji tas no vienas puses uz otru pusi, no vieniem zālājiem pārvies uz otrām pusēm, jājūt ar zirgu. Viena jūs to nevarētu? Nē, mums ir divi. Mēs pa diviem. Mums ir divi, mums ir viens arī strādnieks, mums arī strādnieki, kas ļoti labi jāja. Un tad mēs vienkārši izjājam. Jūs varat uzticēt tā? Jā, protams. Nē. Mans darbs ir šeit. Jūsu uzņēmēja darbība, kāpēc jums tā ir vajadzīga? Tā kā papildus apgrūtinājums pat varētu būt. Šis centriņš, kas jums ir zobārstniecības prakse, tātad? Nē, tas ir mans bērns. Saucās. Jā, tas ir mans bērns. Viņam ir 20 gadi. Un es domāju, ka 20 gadi jau paši par sevi runā, par to, ka viņi ir. Un es domāju, ka, protams, ir zinātnieki, kas strādā kaili zinātnē. Bet tagad tu strādā un dari to darbu, kas tev patīk. Man ļoti patīk zobārstniecība. Man patīk nākt uz darbu. Te viss notiek no A līdz Z. Principā šitā telpa, tā ir zobtehniskā laboratorija. Viņa mums vajadzīga kā ārstiem, kā zobtehniķiem, diviem. Ja? Viena lieta ir, mēs paņemam no pacienta veiduļu, mēs tā kā iznesam viņu mutē ārā. Ja? Un tas mēs tad redzam, tā kā pacients ir projām, ārsts var pateikt, vai visi zobi ir kārtībā, vai sakodiens ir pareizi, vai iepriekšējās protēzes ir pareizi izgatavots, vai nav disbalances starp augšējo un apakšējo žokli, vai ir kādas izmaiņas, kas mums būtu jāārstē ar protezēšanu vai ar ortodontiju. Un tālāk tad jau mēs skatāmies, vai ir jāatjauno zobu oklūziju un visādas citādas lietas. Tā mēs veidojam ārstēšanas plānu. Tad otra lieta, ko mēs šeit darām, mēs sagatavojam visu pagaidu protezēšanai. Mēs priekš protezēšanas kā tādas izmantojam ļoti smalkas laboratorijas. Ja? Mums ir darbi uz Ameriku, uz Franciju, uz Vāciju. Protezists, ne tas, kas izpilda tieši to mūsu daļu, kas aizpilda pēc ārsta vēlmes tieši to iztrūkstošo daļu, ir milzīga būtība mums ir. Un tāpēc mēs meklējam talantus, kas strādā kā. Mēs meklējam, protams, arī ārstus talantīgus. Mēs paši viņus mācam, audzinām, vai arī mums ir arī no ārzemēm brauc. Es vienmēr pētīju cilvēka atjaunošanās spējas, kā cilvēks varētu atjaunoties. Ja mēs zinām, ka viņam kādā traumā lūst roka, ja, kā viņi saliek kopā, to kaulu sašinē traumpunktā, un cilvēkam bez 3 mēnešiem savu kaulu. Tad cilvēkam ir spēja atjaunot savu kaulu. Ja, to pašu mēs varam dabūt mutē. Protams, mēs nevaram izaudzēt ķirzāks asti vai no kaut kādas milzīgas kaulu. Mazliet mēs varam. Un šeit tas mazliet mums pietiek, lai nostabilizētu atpakaļ to kaulu, to kustīgo zobu nostabilizēt un atjaunot to taisnību, kas mums ir vajadzīga. Un šitien var redzēt, ka tas, kas te ir bijis praktiski melns jau starp zobiem, ir aizaudzis ciet. Mēs esam nostabilizējuši zobus. Un tā metode attīstījās. Man sākumā likās, ka tā ir tāda veiksme, pēc gada vēl veiksme, un viņi vienkārši turpinājās, un tad es sapratu, ka tā vienkārši pārvērtusies pa metodi. Bet jūs varat teikt, ka tā ir jūsu atzīta, atklāta metode? Principā jā. Un tagad turpinām ar jaunu informāciju par krila eļļu. Pirmais, ko es gribētu uzsvērt, stāstot par krila eļļu, ir tas, ka ļoti bieži krila eļļa pasaulē tiek pārdota nevis godīgākajos veidos, un krila eļļa nevienmēr ir krila eļļa. Mums skatītāji ir zvanījuši un stāstījuši, ka arī Latvijā šobrīd bieži tiek piedāvāta arī zivju eļļa krila eļļas, zem krila eļļas nosaukuma. Un tāpēc es šodien vēlētos pastāstīt, ko nozīmē zīmols Lil. Lil ir zīmola nosaukums, kas saīsinājumā no angļu valodas nozīmē love your life vai mīliet savu dzīvi. Ieraugot šo te zīmolu, jūs varat būt droši par to, ka kvalitāte, par ko es iepriekš stāstīju, ir ievērota jebkurā no posmiem, līdz krils nonāk aptiekās. Lil ir 100% tīra krila eļļa, kura ir visos savos ražošanas posmos, visos posmos, kad tā nonāk līdz patērētājiem, ir ievērot visaugstākie kvalitātes standarti. Tas nozīmē, ka mēs katru kapsulu varam izsakot līdz pat
šī krila noķeršanas vai iegūšanas vietai Antarktikā. Lila krila eļļa ir vienīgā šobrīd Latvijā reģistrētā krila eļļa, un, lai produktu reģistrētu kā uzturu bagātinātāji, viņam tiek veikts ļoti daudz pārbaudas. Tas nozīmē, ka saukties par tīru krila eļļu var produktus, kas tiešām atbilst visiem kvalitātes kritērijiem. Šobrīd pasaulē ir ļoti maz kvalitatīvu krila eļļas ražotāji, un krila eļļu var atpazīt pirmām kārtām jau lielākā daļa viltojumu, kas nāk, tie ir ļoti bieži citas eļļas. Kapsulas ir sarkanas, tas ir dēļ pievienotā astaksantīna. Uz mūsu iepakojumiem jūs redzat, ka krila eļļa ir ražota Norvēģijā. Šī ir vienīgā krila eļļa, kas šobrīd tiek ražota Norvēģijā. Novembrī un decembrī mēs piedalījāmies 2 farmaceitu kongresos, kur farmaceitiem bija ļoti liela interese par to, kas ir krila eļļa. Pastāstījām arī farmaceitiem, ka krila eļļas partijai, kas ir pārdošanā no decembra, ir samazināta šī specifiskā krila eļļas smarža. Esot pie mūsu krila eļļas ražotāja Norvēģijā, man bija iespēja izmērīt arī savu omega-3 indeksu. Es zināju, ka šis omega-3 indeks vai omega-3 rādītājs ir ļoti būtisks, jo tas nosaka to, kāds ir mūsu risks saslimt ar kardiovaskulārajām vai sirds asinsvadu slimībām. Vidēji Eiropā tiem, kas nelieto papildus uzturu bagātinātājs, vidēji šis rādītājs ir 3 līdz 4. Veicot savus mērījumus, es redzēju, ka mans omega-3 indeks asinīs vai sirds muskulī ir 7. Ideāls šis rādītājs sākās, vai ļoti labs rādītājs sākās no 8. Pats krila eļļu lietoju jau ilgāku laiku, bet atzīšos, ka nevienmēr apzinīgi atceros katru dienu iedzert šīs kapsulas. Es pieļauju, ja es viņus dzertu katru dienu, varbūt arī man būtu 8. Tuvākajā laikā arī mēģināšu satikties ar kādu ārstu un noskaidrot viņu viedokli par šiem rādījumiem, un tad varbūt nākamajos raidījumos, kad tiksimies, atkal informēšu par to, kāpēc tieši šādi rādījumi ir krila eļļas lietošanas laikā. Ļoti svarīgi ir pareiza brūces apkopšana. Paskatīsimies, kā tas jādara. Cilvēki aptiekā bieži vēršās ar dažādu ādas bojājumu savainojumu problēmu. Argosepts ir hidrogels, kas gatavots pēc Šveices kvalitātes standartiem. Argosepts paredzēts visu veidu brūču ārstēšanai, gan saskrāpējumi, gan noberzumi. Piemēram, noberztas kājas tagad ir ļoti aktuāla tēma. Iegriezumi, apdegumi, aplaucējumi, arī ilgi nedzīstošas brūces, piemēram, trofiskās šķūlas, arī diabēta pēda. Argosepta sastāvā ir koliidālais sudrabs. Sudraba plus ir tas, ka viņš regulē brūces mikrovidi, līdz ar to dzīst ātrāk un nestruto. Sastāvā esošais hidrogels regulē brūces mitrumu. Piemēram, ja brūce ir sausa, tad viņš to pamitrina. Ja brūce ir mitra, tad viņš uzsūc to mitrumu. Un hidrogels arī uzklājot uz brūces atvēsina to, līdz ar to mazinot sāpes. L-karnazīns darbojas kā antioksidants un veicina ādas šūna reģenerāciju ātrāku. Argosept nesatur nekādus antibiotikus, jo bieži vien cilvēki ir alerģiski pret dažādiem antibiotikiem. Nekontrolēta antibiotiku lietošana ziežu veida, lokālu līdzekļu veida var izraisīt arī rezistence, pretestību pret šiem antibiotikiem. Tāpēc šajā ziņā Argosepts ir drošākais līdzeklis brūču attīrīšanai no mikrobiem. Pirmais, kas būtu jādara, tad ir jāapmazgā gūto brūci ar tekošu ūdeni un jāuzliek tīro sauso pārseju, lai apstādinātu asinis un apsektu to brūci. Protams, ja runa iet par plašu nobrastu brūci, tad pēc apmazgašanas var arī, ja brūce neasiņo, ja nesūcas tur asinis, tad varētu uz tiem plašiem nobrazumiem arī uzreiz uzlikt Argoseptu. Bet, respektīvi, Argosepts būtu uzliekams uz šādām brūcēm nākošajā vai aiznākošajā dienā. Nākamajā dienā, kad brūce jau sāk veidoties krēveles, tad tādā gadījumā Argosepts būtu arī tieši pielietojams, lai tas krēveles neparklāj pilnīgi to brūci. Laba gan likt zem pārsēja viņa. Pat arī lietošanas instrukcija iesaka viņu uzklāt uz brūces virsū, tad jāuzklāj ir marles tipa pārsejas virsū. Sastāvā ietilps hidrokoliidālais gels, kurš nodrošina brūcei nepieciešamo šķidruma balansi. Tad tieši arī šīs pārsejas virsū arī spētu palīdzēt nodrošināt to šķidruma balansu.
ja, piemēram, tās ir trofiskās šķūlas, apdegumi, aplaucējumi, tad pēc gela uzklāšanas virsū var uzlikt kādu pārsēju vai plāksteri un atstāt uz 24 stundām. Vēlāk to var mainīt retāk, piemēram, vienu reizi 2–3 dienās. Argoseptu var lietot gan maziem bērniem, gan pieaugušiem, jo tas nesatur parabēnus un citus kaitīgus piemaisījumus. Argoseptu lieto visu veidu brūču ārstēšanai un kopšanai, un tas palīdzēs saudzīgi kopt un ārstēt jūsu savainoto ādu. Un raidījuma nobeigumā palūkosimies, kā savas ikdienas maltītes papildināt ar piena produktiem. Lazdonas piensaimnieks ir viens no tradīcijām bagātākajiem piena pārstrādes uzņēmumiem Latvijā un ir orientēts uz svaigiem, dabīgiem piena produktiem. Jāsaka, ka sviests, ja arī dietologi domā mazliet savādāk, tomēr mēs uzskatām ražotāji, ka sviests ēdienkartē ir neatņemama sastāvdaļa. Tajos ir, protams, tauki, bet tauki vajadzīgi arī cilvēka organismam. Un Lazdonas piensaimnieks no sviesta 82% atkrējuma svaiga sviesta, es uzsveru, ir patentējuši savu kausētā sviesta recepti. Atzīts par diabētisko ar diabētu asociācijas piekrišanu. Diabētiskais jogurts ne tikai raksturojas ar jogurta ierauga labām īpašībām, bet tajā ir pievienota fruktoze, oligofruktoze. Kā zināms, oligofruktoze ir iegūta no cigoriņiem, un oligofruktoze šajā jogurtiņā ir tikai kā vienīgais saldinātājs. Vēl mums ir jaunums. Jāsaka, ka apmēram pusgadu kā realizējam rīsu pienu. Tas tiešām tirgū ir pirmais tāds Latvijā ražojums, un rīsu piens ir piena rīsu dzēriens. Olbaltumvielu saturs šajā pienā ir 4,8%. Lazdonas piensaimnieks jāsaka, ka ir īpašs uzņēmums ar to, ka mums ir vesela desertu līnija, un rīsi atkal ir deserta kremā, rīsu kremā ar dažādiem pievienojumiem, ar dažādiem ievārījumiem. Un tas sortiments ir ļoti plašs, ir rupmaizes kārtojumi gan ar putu krējumu, gan ar biespienu. Un galvenais, kad rūpnieciski ražojam mēs vienīgie no piena ražotājiem Debesmanu. Lai arī jums ne tikai ikdienā, bet arī svētku dienās piena produkti rod vietu uz galda un mīlošanos padara vēl veselīgāku un gardāku.